Nu, ko? Ir, kam nudrēs. Te pāris cilvēki prasīja par skaņas limitēšanu. Nu, tā ir, kas sūdzās, ka tie ir skaļāk, klusāk tur. Un, nu, tad vajag limitēt skaņu ar loudness equalization. Man ir Windows 7, bet 10 princips ir tās pats. Ir, kas tos dara sarežģītāk, bet es darīšu pavienkāršo. Vienlādi sakot, uzspiežam te. Te ir ar labo uz šitā skaidruņa, tad ir playback device. Tālāk uzspiežam dubultklikšu uz izejas, kā jau man, jums varbūt tur device savādāk sauksies. Tad ir jāiet enchantments, un tad ir loudness equalization, man ir iespies, tāpēc, kas pilnus skatos, ja mēr tā daru, un uzspiežam OK. Tas ir viens, un otrs ir YouTube reklāmas, tas ir vienkārši besīt citreiz, un tad ir adblocks. Vat. Var arī adblock uzlikt. Viņš YouTube'ā noņem reklāmas praktiski visas, retums man vispār kādreiz kā trāpīsies. Protams, skaties lētajā TV playā viņš nedarbojas, tāpēc, ka tur jau ir izdomājuši, kā apkīt riķi viņus visus. Bet, nu, pamatā visur viņš strādā diezgan labi, tā kā šito arī varam uzlikt, un problēma būs krietni mazāk, un reklāma nebūs tik daudz. Un, tā kā ieņemam vērā šitos gan adblocks, gan sound, tas loudness equalizations, tā kā gan jau kādu nodrējas, kā pavēstis skaries kopā, viņš ir Regans.